Sveiki, draugi, visā Latvijā 4. pasaules čempionāta spēle Latvijas izlasē, un tā šoreiz ir pret Norvēģijas izlasi. Nu, negaidīt trešā spēle pret Čehiju, būšu godīgs, kad simulācija rādīja, ka Latvija uzvarēs 4-3, es tam galīgi neticēju, bet tā bija patiešām cita Latvijas izlase, kas bija uz laukuma, un vārti uzreiz ripa vārtos, un Rodrigo Ābols gūst vārtus, un pirmajā minūtē Latvija izvirzās vadībā pret Norvēģiju, pat nepaspēja īsti iesākt pa iepriekšējo spēli stāstīt, un spēle ir atklāta, un Zīlēm ar Balceru ir rezultatīvs piespēles. Negaidīts pavērsiens, bet jā, šeit ir labs moments no Balīnska. Jā, kā es teicu, negaidīt spēli pret Čehiju, kā teicu, tā bija galīgi cita izlase, kas bija uz laukuma, salīdzinot ar Slovākijas un Kanādas spēli. Un parādījām raksturu, pirmoreiz vēsturē uzvarējām Čehijas izlase 4-3, lai gan nebija pamatlaikā, bet gan papildlaikā, bet pa pusē es ieskaitu, kā simulācija principā pareizi rezultātu un jā, ļoti laba spēle, lai gan es pirmos divus periodus neredzēju, noskatījos pāris epizodes, bet tāpat izskatījās, ka mēs ļoti labi spēlējām, arī trešajā periodā nebija pārāk slikti. Bet pa to laiku Latvijas izlase ir nopelnījis savu pirmo mazākumu šajā spēlē. Un uzreiz atpakaļ dabū noraidījumu Norvēģi, tā kā mazākums izturēts ļoti ātri, 10 sekundes vien vajadzēja. Un Oldens dodas noraidījumu spēlētāju soņu par klupināšanu. Nu, ja mēs jau sākām skaitīt punktiņus grupā, tad loģiski mums ir jāuzvar tagad nākamās spēles visas, principā, pret Norvēģiju, pret Kazahstānu, pret Sloveniju. Un tad izšķirošā, principā, spēle būs pret Šveici. Kas varbūt visiem baigi nepatīk, man arī īpaši nepatīk. Jā, mēs pārbaudu spēlē viņus uzvarējām, bet pašreiz tā ir cita Šveices izlase. Viņiem ļoti daudz tagad pēdējās dienās nāk NKL spēlētāji. Un nu redzēsim, kā tur mums ies pret Šveici, jo, kā jau teicu, principā tā izšķirs mūsu iespējas pat ceturtdaļu finālu. Varbūt pat divi punkti nederēs mums pret Šveici. Tad redzēs, kad tā diena nāks tuvāk. Bet pat to laiku tūt jau beigsies 4-4 spēle. Jā, un tagad Latvijas izlasē mazs vairākums. Un uzreiz labs moments no Roberta Bukārta. Bet vairākums principā arī ir noslēdzies arī Latvijas izlasē. Ābols ar Tretenesu iemetienā. Zaudēts iemetiens Latvijas izlasē, bet tagad mēģinās Borviks izveidot uzbrukumu, tas viņam neizdodas. Balcers ar labs ātrums, iet uzbrukuma zonā, piespēl neprecīzi, bet Ābols izdara metienu. Arcens piespiež ripu. Man liekas, ka tā izrunā Arcens, vārtsargs. Bet nu, galvenais varons pret Čehiju bija Širminators. Širminators reāli mūs izvilka. Arī epizodē, kad Dzierkals guva vārts, Batņa labi paņēma uz sevi aizsargus. Un kā jau zinat, ka papildu laikā Širminators arī guva vārts, uzvars vārts. Bet pa to laikā atsākusies spēle, arēnā Rīga, Balinskis. Zīle piespēl grāpmalus ķēniņu, ķēniņš uz Andersonu, Andersons metiens garām vārtiem. Balinskis pie apmales, Smirnovs, Andersons netiek pie metiena, Lezuns. Kā jau teicu pirmajā spēlē, tad es centos pēc iespējas precīzākus sastāvus uztaisīt, varbūt daži spēlētāji nav. Jo tie, piemēram, Dānijas līgas spēlētājs es nespēju ielikt. Labi izņēmums ir Andriš Džeriņš, jo tā ir Latvijas izlases turas, mēģinē uztaisīt visus spēlētājs. Un
Tagad Tindrašs iedzbrums zonā metiens ārcens labi glavi netver. Bija labs joks arī pa Andri Džeriņu nesen, kur, nu, varbūt nezināt, bet pret Kanādas izlase Andris Džeriņš trāpīja pa pārlekni. Pret Slovākijas izlase viņš trāpīja pa pārlekni vai pa stabu. Nav svarīgi, bet tāpat pa vārtu konstrukciju trāpīja izšķirošajās minūtēs, kad varēja spēli izlīdzināt. Un tad daudz uztaisīja joku, kur bija Andris Džeriņš netrāpīja tukšos vārtos aizvakar. Netrāpīja vakar. Un netrāpīs arī rīt. Bet, nu, Džeriņš netrāpīja pa vārtu konstrukciju pret Čehiju. Pareizi sakot, Andris Džeriņš ļoti labi nospēlē pret Čehiju. Principā izveidoja arī pirmo vārtu gūmu priekš Latvijas izlases, kur Rihards Bukars no tālas distances uzmet un ļoti labi Džeriņš nosedz vārtu priekšu. Vārtsargs neko neredzēja, principā. Cerams arī, ka Andrim Džeriņam ir viss labi ar veselību, jo trāpīja viņam ar ripa pa seju, pa galvu, es īsti nezinu, es neesmu redzējis to daļu, kad viņam trāpīja. Es tikai zinu, vai tāda informācija ir man. Bet par to laiku vēl viens noraidījums Latvijas izlasē Dzierkals par klupināšanu vēlreiz. Nu, ja man būtu jāpasaka, kura būs visīvākā cīņa Latvijas izlasē starp Norvēģiju, Kazahstānu vai Sloveniju, tad es teiktu, ka noteikti pret Norvēģiju būs visīvākā cīņa, jo nu, mēs vienmēr esam bijuši līdzīgā līmenī ar viņiem. Varbūt viņiem šogad nav labākais sastāvs, viņiem nav slikts sastāvs, bet viņiem mazliet sliktāks ir, bet tas neko nemainīs. Tāpat spēle būs interesanta un aizraujoša. Un vienmēr cerēsim uz Latvijas izlases uzvaru. Protams, mums arī šīs uzvaras vajag. Ja mēs gribam cerēt ceturto finālu. Bet pašreiz īsti Norvēģijai nekas nav iznācis skaitliskajā vairākumā. 20 sekundes vien palikušas. Neļaujam mēst pa vārtiem arī pa tagad labajā malā. Kasatuls, Hāga. Arī netiek pie metiena un mazākums ir izturēts Latvijas izlasē. Veiksmīgi. Jaks. Pietur rīpu tālāk uz Balceru. Tiek viņš abruņots. Pēdējās 5 minūtes jāspēlē pirmajā periodā. Hāga. Hāga iet uzbrukuma zonā. Ābols izcīna rīpu. Balcērs. Balcērs piespēlz ar priekšu ābolam, bet neuz... Va un vārti! Kaspar izspēl un Mārtiņš Dzierkals panāk uz tablo 2-0 Latvijas izlases labā. Principā no tās pašas vietas Dzierkals iemet kā pret Čehiju, bet šoreiz tas bija one-timer metiens. Skaisti izspēlēts, jā, vispirms Balcers labi padēl Zābolu vārtu priekšā, kur nu, nego vārtus, bet pēc tam Ābols labi atrada otrā malā Mārtiņa Dzierkala un rezultāts tablo 2-0. Veiksmīgi ir aizsākusies spēle Latvijas izlasē. Arī vispār sasniegums pret Čehiju, ka mēs neielaidām pirmajā minūtē, kas ir labi. Un arī mums pirmais periods bija ļoti labs. Labi, mēs zaudējām pirmo periodu, bet bija ļoti labs, es teiktu, jo cik tur bija tā metiena attiecība 13-3, ja nemaldos. Pēc tam mēs otrajā periodā viņus principā paņēmām. Un pēdējās minūtes pirmajā periodā vēl uzbrukums valsts var sanākt Ķēniņš Smirnovs un Arcens glābi komandu. Un tas būs arī viss no pirmā perioda. 2-0 Latvijas izlase ir vadībā pēc pirmām 20 minūtēm.
Trīs noraidījumi jau bijuši, bet spēle turpinās un redzēsim, kāds būs otrais periods. Esam atgriežušies Latvija-Norvēģija spēlē 2-0 Latvijas izlases labā pēc pirmajām 20 minūtēm. Vēl vismaz 40 minūtes priekšā un redzēsim, kā izvērtīsies spēle. Bet otro periodu sākumu sāk aktīvu pašreiz Norvēģijas izlase. Piespilsvāra priekš nav precīzi zīle nolasīšo situāciju. Labs ātrums ābolam, bet tiek fiksēta aizmuguri. Uzdarēts iemtiens ābolam, zīle labi iet uzbrukuma zonā. Pietur ripu, balcērs tiek abruņots. Granats, Lillebergs, Olsens, Vikingstāds netiek pie mētiena, rīpa paliek Norvēģijas rīcībā. Olsens metiens garām vārtiem. Labs spēku paņēmiens no Kaspara Daugaviņa. Ābols. Piespazvāra priekšu, bet Arcens ir pāraks. Tretenes. Piespēles vārdu priekš, Olsens netiek pie metiena. Jaks tālāk uz ķēniņu. Ķēniņš uz Andersonu. Neizdodas viņam ieraidīt ripas dziļāk zonā. Un te kļūdās Jaks pie saviem vārtiem. Bet Šilovs novērš draudus. Andersons vārtu priekšu, laba piespēles ķēniņu zvan timer, bet arī pa neielido vārtos. Ķēniņa metiens tiek nobloķēts. Ķēniņš atgūst ripu, tālāk jau Smirnovs iet uzbrukuma zonā. Ķēniņš metiens atvairā Arcens. Olimps tagad jau uzbrukuma zonā, piespēles otru malu, Olimpa metiens, Šilovs tiek galā, arī pat tagad pie Mamčica. Smirnovs, Bukārts. Arī pat kā Norvēģija, Olimps, Haga. Čukste. Uz Dzierkalu, Dzierkals, viens vārds jau ir gojis, Bātņā, labs ātrums metiens un Arcens tiek galā. Arī paliek Bātņas rīcībā, Dzierkals tiek abruņots. Haga. Netraucēt iet uzbrukuma zonā, bet tiek viņš uzreiz abruņots. Bātņā ir Edrība dziļāk zonā. Pirmais pie rīpas ir Rihards Bukārts. Rīpa aiz vārtiem. Izcīna rīpu Johannesens. Labi, Rihards Bukārts pacīnās par rīpu. Indrašis. Freibergs, Balinskis, Bukārts, Indrašis. Bukārts un Kaspar moment. Rīpa tagad pie apmalas. Džeriņš tiek piespiests un viņš tiek abruņots. Verstenkaims. Vienīgais ir pašais uzbrukuma zonā. Tagad jau kolēģi ir pieslēgušies uzbrukumam. Verstenkaims un Kaspar momentu arī pie Latvijas izlases vārtiem. Balcērs. Pietur rīpu veiksmīgi. Balinskis. Daugaviņš tiek piespiests pie apmales. Rīpa Džeriņam, Kaspar izspēles balceru, bet atkal Arcens ir pārāks. Daugaviņš, Balinskis, Džeriņš, Daugaviņš, metiens, atvair Arcens, balcērs, zīlē, net met, balcērs met, bet Arcens piespiež rīpu. Ilgi bez paudzēm tika aizvadīta šī spēle. Vairs tikai mazliet mazāk par 4 minūtēm jāspēlē ir otrajā periodā.
Balīnskis metiens uzreiz, bet Arcens visu redzēja. Granats. Granats piespilzot malu un Šilovs tiek galā. Van Taimers un atkal Šilovs tvērai cindā. Tagad arī iemtienas būs pie Latvijas izlases vārtiem. Redzējām iemtienu attiecību pašreiz 10-6. Latvijas izlases ir pārāk. Nu, īsti bīstams metiens nesanāca, lēkājoša ripa, bet Šilovs pārliecinoši noķer. Smirnovam otrā iespēja uzvarēt iemtienu, un arī šoreiz viņam tas neizdodas, bet un vairākums uz Latvijas izlasē ļoti veiksmīgi nospēlējām, mēs nedāvām uzmest pa vārtiem, un Jaks izcīnīja ripu, un tiek viņš paklupināts Vikings, tāds dodas norēdījums spēlētājs soļņu par klupināšanu. Principā pirmā reālā iespēja vairākumā šajā spēlē, jo pirmais vairākums īsti varēja neskaitīt, jo tur bija tikai 10 sekundes laika. Tagad ir vesels 2 minūtes laika, lai izmantotu vairākumu. Diemžēl sākam ar zaudētu iemetienu. Jāmēģina tikt apakaļ zonā. Abo, Sindrašis metiens. Arcens atvaira. Ripa pie apmales. Jaks, Indrašis. Ripa vārtu priekšā. Ripa izcīna Norvēģi un raida ripu līdz centra līnijai. Daugaviņš iet uzbrukuma zonā pa jaunu. Daugaviņš uz Indraši. Indraši metiens vārti! Izmantots skeliskais vairākums. Miks Indrašs no vārtu priekš gūst vārts un panāk 3-0 uz tablo. Ļoti veiksmīgs pirmās, nu, principā var teikt, pirmās 40 minūtes šajā spēlē no Latvijas izlases puses. Ir momenti pie Šilova vārtiem, bet pašai Šilova spēlē ļoti pārliecinoši, tāpat kā pret Čehiju un Slovākiju. Protams, arī slikti viņš nenospēlē pret Kanādas izlases. Vienkārši Latvijas hokejs principā nekustējās un aizsardzība bija caurstaigājumā sēta, bet tagad jau ir cita spēle, cita diena. Un pašreiz ir cita Latvijas izlases, salīdzinot pret Kanādas izlases, Baķa metiens garām vārtiem. Pēdējās sekundēs vēl ir neizdosies tomēr izdarīt vēl vienu metienu, un šajā periodā gūt vienu vārtu un izmantot skaliskais vairākums Latvijas izlasēja, Miks Indrašs bija vārtu autors. Trešais periods tūlīt varēs aizsākties un Latvijas izlase ir pārliecinošā vadībā 3-0. Vai norvēģiem izdosies atspēlēties, to mēs redzēsim. Jo, ja atceraties, tad simulācijā pret Čehiju Latvijas izsēja 3-1 pārsvaru, bet beigās, ja nemaldos, arī bija Miks Indrašs, kurš izrāva uzvaru 4-3. Redzēsim, kāda būs. Un vārti! Daugaviņš gūst vārtus! Un Latvijas izlase vēl palielina savu pārsvaru un rezultāts tablo 4-0. Ļoti laba spēle Albolam, 1-2 šodien. Un Latvija ir veiksmīgi sākusi gan pirmā perioda pirmo minūtu, gan trešā perioda pirmajā minūtē gūti vārti. Ko iesāks Norvēģi. Piespēlzot mali neprecīzi, ripa tagad pie apmales. Olsens. Norštebo. Lillebergs, Olsens, metiens. Ripa vārta priekšā, Balcers izcīna ripu. Tālāk ābols ripu dabo ārā no zonas. Tiek viņš abraņots. Mēģinās izveidot uzbrukumu pa jaunu Norvēģijas izlase, bet tagad gan fiksēts ir aizmugura. Redzam metienu attiecību 19-11 Latvijas izlases labā, bet uz tablo gan ir
pārliecinoši 4-0. Jā, nu, principā līdzīgi tā kā īstiedzīvē Latvija pret Kanādu. It kā, nu, es nezinu, kur tik daudz metienu vispār Latvijas izlases sanāca pa Kanādas izlases vārtiem, bet principā metienu attiecība bija līdzīga. Nevaldus bija kāds 28-23, bet zaudēta spēle 0-6, tā kā metienu realizācija bija labāka pārliecinoši Kanādai. Bet tagad Andersons iet uzbrukuma zonā, tiek viņš uzreiz zabruņots. Tretenes. Pietur Rīpu. Johannesens netiek viņš pie metiena un atkal aizmugura. Batņi pret Olimpu iemetienu. Olimps ir pārāks. Uzreiz Batņi izdara spēku paņēmienu. Olimps nemet pa vārtiem un tiek kābruņots. Dzirkals jau mēģina ātri novirzīt spēli otrā pusē 2-1. Batņa un netiek pārspērts Arcens 5. reizi šajā mačā. Lesuns. Olimps labi iet uzbrukuma zonā metiens un Šilovs piespiedīs Rīpu. Batņa uzvar iemetienu savā aizsardzības zonā un uzreiz var veidot uzbrukumu Latviju. Dzirkals iet uzbrukuma zonā. Īsti nezinu, kādēļ vajadzēja Rīpu radīt dziļākā zonā, bet nu, tā viņš bija izdomājis. Lesuns, Hāgā, tiek viņš abruņots un Jāks tiek pie Rīpas. Dzirkals, tiek viņš abruņots centrālajā zonā un Lesuns, netiek pie metienu Norvēģi. Olimps, neprecīzi piespēl Džeriņš. Jāks. Piespēl zvārt priekš, kur Bukārts vēl gribēja dot piespēl, varēja pats mest. Bet paliekam arī mēs bez metienu uzbrukumā. Džeriņš pietur Rīpu. Vēl 7 minūtes vien palikuši trešajā periodā un rezultāts tablo 4-0. Ir Edita Rīpa dziļāk zonā, Norvēģi noturība zonā. Bet vēl aprēm bez metiena, principā Norvēģi šajā ilgajā uzbrukumā. Jāks stāvāk uz Indraši. Indraši tiek kābriņots. Jā, nu pašreiz spēle iet šurpu turpu, bet principā bez metieniem. Un tagad metiens, bet tas lido garām vārtiem. Rihards Bukārts. Iet uzbrukuma zonā. Gribēja labi dot uz vārtu priekš, kur varēja izvērties vēl viens moments. Diemžēl tā Rīpa neiziet cauri. Freibergs pietur Rīpu, Rīpa pie apmales tagad. Un Šilovs piespiedīs. Uzvarēts iemetiens atkal savā zonā Latvijai. 3,5 minūtes vēl ir palikuši šajā periodā. Daugaviņa metiens un jau Haukelands ir vārtos. Jā, to es nebiju ievērojis. Redzējām tikko piespēļu precizitāti. Latvijas izlasē 89%, Norvēģija 87%. Ātras piespēles, Balcera metiens aizsargā aizsargā, bet Ripa neiziet līdz vārtiem. Un aizstrātais sots. Latvijai būs jāspēlē vēl vienreiz Skelskijā mazākumā šajā spēlē. Principā pēdējās minūtēs trešajā periodā par bloķēšanu. Noraidījums atkal Daugaviņam. Daugaviņš jau otro reizi šodien dodas noraidījums spēlētais soliņu. Nu, šeit gan tiesneši bija uzkasīgi, jo, nu, ja to uzskata pa noraidījumu, tad, principā, visai spēlē bija jāspēlēs, principā, ar noraidījumiem. Uzvarēts iemetiens Norvēģiem.
Holms metiens tiek noblaķēts. Mēģina izspēlēt kaut ko Norvēģi, bet Balinskis ir aidrī pār visam laukumam. Nu, es teiktu, ka spēle ir nodrošināta Latvijas izlasē un izcīnīta uzvaru šajā spēlē, bet pašreiz vēl nezinām ar kādu rezultātu. Jā, notur tagad Šilovam savu uzvaru. Piespēl uzvārdu priekš un Van Time ar iespēju un Šilos tiek ar to galā. Rīpa vēl prēm, Latvijas izlasē zonā vārdu priekšā metiens, bet Šilos piespiež Rīpu. Ja esmu godīgs, tad īsti nezinu, kā šajās simulācijās īsti tiek Latvijas izlase pie uzvarām, jo nu, es varu atzīties, neesmu uzlicis Latvijas izlasē visiem reitingus kā 99, ka spēju uzvarēt visas spēles, pat pret Kanādu, kur mēs neuzvarējām. Bet tā ir labs moments, bet tiek ar to galā Šilovs. Un 20 sekundes vien palikuši šajā vairākumā Norvēģijai, un arī šajā īsti nekas nav izveidojis. Labi daži momenti, bet Šilovs ar tiem ir ticis fantastiski galā. Tagad bija problēmas Norvēģijai uzbrukuma zonā, un tas principā būs arī viss no šī vairākuma. Un jā, un Kaspar seivu pēdējās sekundēs šajā mačā 0 skaisti piespēles otra malu, tur vajadzēja aizsargiem nosekt šo vietu, bet Šilovs fantastiski izglābja komandu no vārtu zaudēm. Un redzam, tagad jau vienāda metiena attiecība un kam vēl viens labs moments pie Šilova vārtiem un atkal Šilovs ir fantastisks. Pēdējās sekundes un Latvijas izlase ir izcīnījusi otro uzvaru čempionātā pret Norvēģiju šoreiz 4-0. Savsā uzvaru Šilovam. Nu, redzēsim, kā būs īstajā dzīvē. Cerams, jau nu, ļoti ceram, ka būs uzvara. Kāds būs rezultāts, to mēs vēl nezinām, bet šodienā jums bija Mārtiņš Kazaņs un tiksimies nākamajā video. Visu labu!